Principā mācības tās ir investīcijas tavā nākotnes dzīvē, un tas neiegūtais slāds šodien pārvērsies 10 lātos nākotnē. Ja? Strādēju daudz ar cilvēkiem, sastapoties, runājot, kā piemēram, es to procesu gāju cauri un kā pārēj, man liekas, ka man bija interesantāk. Man liekas, ka mūsu tā dzīve bija aktīvāka, viņa bija rūt tuvāka dzīvei. Jo redziet, kas pa lietu, Rīgas Tehniskā universitāte, viņa ir... Tā akcents ir uz pielietojumu zinātni, ja? Viņa ir tehniskā universitāte. Un tur arī māca tādas lietas, kā organizēt ražošanas procesu, ne tikai par ekonomiku kā tādu, kā rakstīt biznesa plānu. Rīgas Tehniskā universitāte piedāvā iespēju studēt arī, nu, iziet, piemēram, mācīties vienu gadu ārzemēs. Ja? Gadu mācījos Vācijā, protams, tas uzlabo arī valodu zināšanas un paplašināja arī redzes loku, ja, un tā. Un es arī nonācu pie secinājuma, ka mums tiešām ļoti augstā līmenī ir valoda. Ja tev ir valoda, tev ir visas kārtas rokās, ja, tu vari darīt un pēc tam izvēlēties savu karjeru, turpināt, kur tu vēlies. Starptautiskie tirgi nes mums peļņu, mēs esam biznesa uzņēmums un tas mums ir ļoti svarīgi. Pirmkārt, jāvēlas to darīt. Otrkārt, ļoti svarīgas ir valodu zināšanas. Treškārt, ļoti svarīgas analītiskās spējas, stratēģiska domāšana. Nozīmīga ir arī tāda lauka pārredzamība. Lai tu zini, apmēram orientējies, kas notiek visā šajās valstīs, jo iekšējie politiskie, sociāli, ekonomiski un vispārējie apstākļi ārkārtīgi ietekmē pārdošanu. Jaunietim studējot, pēc iespējas būtu jāizmanto iespēju studēt ārvalstīs, lai viņam rodas priekšats par to, kā dzīvo citās valstīs, kad varbūt atšķirīga domāšana un atšķirīga dzīves modeļa un atšķirīga skats uz lietām. Reģioni, Skandināvija, no Ķīnas tirgus, no Krievijas tirgus, no Kazahstānas tirgus ārkārtīgi atšķirās. Un ir jāzina šīs nianses gan komunikācijā ar partneri kā business to business, gan arī komunikācijai ar patērētāju. Protams, ka tā kopā ņemot ir vispusīgā izglītība. Viņam ir jābūt vismaz nu, mazākais bakalaura izglītībai. Kā jau es teicu, jābūt labam pārdevējam, tas ir ne tikai tā komunikācijas veidā, bet labs pārdevējs nozīmē to, ka viņš māk izstrādāt pārdošanas stratēģiju, māk viņu arī realizēt. Nevis māk, bet ir spējīgs realizēt. Mēs atkal kā uzņēmums vēlamies, lai mums atnāk cilvēks, kurš ir personība, jau nobriedis, kurš zin savus mērķus, kurš veido metodiski savu karjeru. Bet karjeru jāsāk veidot jau tūlīt pēc vidusskolas, izvēloties augstskolu, izvēloties prakses vietu, darba vietu, pirmo, otro, trešo, un tādā veidā, lai pēc zināmiem gadiem cilvēks būtu lietpratējis savā jomā. Ārkārtīgi novērtēju iespēju doties mācību braucienos, kas ir tikai sākot no šī gada. Es jau vienā paspēju piedalīties, un tā kā es esmu izvēlējusies programmas novirzēm tieši saistībā ar Eiropas Savienību, tad mēs bijām Briselē, apmeklējām visas svarīgākās institūcijas, un tā bija vienkārši ļoti neatsverama pieredze un ļoti, ļoti interesanti un satikt vadošos cilvēkus gan no Latvijas, gan arī tur uz vietas esošos. Man liekas, ka jums patiktu.